Reiz mežmalā dzīvoja kāda stipri trūcīga trušu ģimene. Vasaras laikā bija tīri labi, bet kad atnāca ziema un pārklāja ar sniegu visus tīrumus, visas gāršas, laukus un gravas, tad trušiem klājās diezgan grūti. Tā bija liela trušu ģimene. Melns tēvs ar baltām priekšķepām, Raiba māte un 10 ņipri trusēni. Daži no tiem bija melni kā tēvs, citi raibi kā māte, bet viens viņu vidū bija balts, un tam bija koši sarkanas acis. Tāpēc šo trusīti sauca par sārtacīti. Pašlaik Ziemassvētki bija jau pie pašām durvīm. Citās mājās cepa medus, piparkūkus un pīrāgus, bet mazā sārtacīša vecākiem nebija nekā ar ko iepacienāt savus 10 bērnus. Uz galda mētājās tikai pāris sabojājušies burkāni un viens sažuvis negaršīgs kālis. Visi mazie trusēni bija ļoti noskumuši. Deguni tiem raustījās citam par citu bēdīgāk, un mazā sārtacīša austiņas nošļukušas uz leju, katru uz savu pusi. Bēdīgi bija truša miteklī. Bet kā ārā? Varbūt tur nāca Ziemassvētki. Sārtacītes uzvilka kažociņu, aiztaisīja visas podziņas, aptina lakatu, divas reizes ap kaklu un izlīda no alas. Aiz attaugas alkšņos kūpēja dūmi. Varēja dzirdēt pat pannu švirkstēšanu un trauku skanēšanu. Tur lapsa gatavoja svētku mīlestu savai ģimenei. Netālu zem kreveļainiem bērziem dzīvoja sesks. Arī tas cepa un vārīja kaut ko sevišķu. Sārtacītes sacēla ausis un klausījās, kā tur vārīdamies burbuļoja ūdens un žagari, degdami sprēgāja. Tad pašķīrās lazdu kailie zari, un no turienes iznāca zaķis, nesdams katrā padusē skaistu kāpostu galvu. Beidzot, nabaga sārtacītis aizmaldījās līdz pakalniņam, kur pelēka strīpotais runcis atvērs tirgotavu. Logā bija salikti balti krējuma podiņi, piena pudeles, cukura graudiņi, smalkmaizītes, vesela rinda Ziemassvētku svecīšu un lielas konfektes raibām papīra bārkstīm abos galos. Konfektes bija pakārtas diegā pašā skatloga vidū. Viņas lēni šūpojās, grozījās un sānitām laistījās cits par citu spožāk un priecīgāk. Sārtacīte saspieda savu degunu pavisam plakanu pret loga rūti, skatīdamies uz skaistajām Ziemassvētku konfektēm. Tad no tirgotavas iznāca Gailis, un viņam bija pilna tūta ar visgardāko graudu maisījumu. Vepris bija nopircis zirņus un 8 bietes, un pēlē tā sapirkusies auzu pārslas. Viņa no tām izvārīšot auzu tumi, un tad bērni to ēdīšot ar cukuru. Beidzot arī sārtacītis nospieda durvju kliņķi un iegāja tirgotavā. Simtiem brīnišķīgu smaržu cēlās no visiem plauktiem un apņēma sārtacīti tā, ka viņš taisni noreiba. Bet pelēkas trīpotais runcis stāvējais letas un iztapīgi paklanījās sārtacīšu priekšā. Ar ko drīkstu pakalpot, viņš jautā iztapīgi murrādams. Es vēlētos vienu Ziemassvētku konfekti, tādu kā tur logā ar spožām bārkstīm abos galos, sārtacītis beidzot klusi teica. Bet man nav naudas, viņš vēl kaunīgi piebilda. Tā, tev nav naudas, runcis iesaucās, un viņa balss pēkšņi kļuva pavisam citādi. Kāpēc tad tu nāc manā veikalā, ņurr? Runcis rādīja ar ķepu uz durvīm. Nabaga sārtacītis izbēga no tirgotavas ar kaunīgi saglaustām austiņām. Tikai vēl mazu mirklīti viņš ieskatījās logā, kur karājās spožās Ziemassvētka konfektes, laistīdamās
kā pats svētku brīnums. Bum, bum, tur kāds rībināja. Bum, bum, bum. Īsu brītiņu troksnes apklus, un tad atkal sākās no jauna. Bum, bum, bum. Kas gan tur tā trokšņoja? Sārtacītis bija reti ziņkārīgs trusis. Viņš sacēla abas austiņas un piesardzīgi cilpoja uz to pusi, no kurienes nāca šis savaidais troksnes. Beidzot, rusēns tika līdz kādai vecai gobai. Pie gobas piebūvēta mājiela ar slīpu jumtu, un tur iekšpusē kāds visu laiku nepacietīgi dārdināja. Tuvāk iet gan sārtacītam bija tā kā bail, jo tā jau nu ir, ka trusis ir un paliek tikai trusis. Laidiet ārā, laidiet ārā, kāds sauc un sita pa mājiņas durvīm, bet šī balss baltajam sārtacītam likās tā kā pazīstama. Vai tu tas esi, krunkuli? Trusēns jautāja, slēpdamies aveņu krūmos. Jā, tas es esmu, atbildēja balsēs mājiņas durvīm. Es, krunkulis, vecais pārslu rūķis. Es esmu iekrampēts pats savā mājā un netieku ārā. Citi pārslu rūķi dedzina izcirtumā eglīti, tikai es viens esmu ieslodzīts un netieku ārā. Un krunkulis atkal sāka tā bungot pa durvīm, kas sniegi bira no gobas zariem un krita uz mājiļas jumta. Tad sārtacītis attaisīja ārējo durvju krampīti un atvēra krunkuļa durvis. Vecais rūķis izlīda ārā, tīri nosvīdis no lielās bungošanas. Labi, sārtacīt, ka tu mani izlaidi ārā, rūķis teica, nu es tev atlīdzināšu. Krunkulis ņēma sārtacīti pie rokas un veda uz izcirtumu, kur liels pulks pārslu rūķu dedzināja Ziemassvētku eglīti. Ak, tie tik bija Ziemassvētki! Tādus baltais trusēns vēl nekad, nekad nebija piedzīvojis. Viņš grauza rūķu cepumus, ēda biespiena maizītes un dzēra dzidru ābolu sulu. Viņš dansoja, viņš gāja rotaļās un meta gaisā kūleņus, lai labajiem rūķiem būtu par ko pasmieties. Visvairāk smējās vecais krunkulis. Un katru reizi, kad viņš smējās, tad viņa vaigos sametās mīlīgas piena krunciņas. Nākošgad gaidīšu tevi atkal, krunkulis atvadoties trusītim teica. Tas bija ļoti liels dāvanu mais, kuru sārtacītis aiztiep sev līdzi uz trušu alu. Nu arī trušu tēvs omulīgi grauza piparkūkas, raibā trušu māte ēda, mīkstās rožmaizītes, un mazie trusēni izdalīja savā starpā spožās konfektes. Tagad bieži vien sārtacītis tup, salicis baltās priekšķepas, domā par pārslu rūķu eglīti, par brīnišķīgo Ziemassvētku zvaigzni un gaida atkal nākošos Ziemassvētkus.